Ķīniešu jaunais gads ieskandina čūskas gada sākumu. Katram no zodiekiem tas var atnest dažādas enerģijas un iespējas. Koka elementas čūskas gads ir saistīts ar stabilitāti, pārdomātību un radošumu. Un gads var nest dažādas iespējas gan profesionālajā, gan personiskajā dzīvē, kas var prasīt īpaši katram no mums pacietību un gudrību. Bet lasījums katrai zodieka zīmē par šī čūskas gada iespējām. Auns. Čūskas gads auniem sniegs iespēju koncentrēties uz savu iekšējo pasauli un personisko izaugsmi. Gads var prasīt vairāk pacietības, un auniem būs jāmācās būt apdomīgiem savos lēmumos. Svarīgi būs iegūt enerģiju, lai izveidotu stabilus pamatus nākotnē. Attiecībās var rasties dziļākas saiknes, ja būsi atvērts iekšējai izpētei. Vērsis. Čūskas gads vērsim piedāvā iespēju koncentrēties uz karjeru un materiālo labklājību. Vērsim būs jāstrādā pie saviem ilgtermiņa mērķiem un jābūt gataviem pieņemt jaunas idejas un perspektīvas, kas palīdzēs gūt panākumus. Ar čūskas palīdzību būs vieglāk pārvarēt šķēršļus un gūt ilgtspējīgu izaugsmi. Dviņi. Čūskas gads dviņiem var nest pārmaiņas ceļojumos un izglītībā. Tas būs laiks, kad būs jāiegulda vairāk enerģijas savā intelektā un zināšanās. Ar čūsku sviedumu dviņi var atrast jaunas iespējas ārvalstu projektos un attiecībās ar cilvēkiem no dažādām kultūrām. Darbā būs nepieciešams koncentrēties uz mērķiem, nevis uz virspusējiem jautājumiem. Vēzis. Čūskas gads vēžiem būs laiks, kad jāstrādā pie finanšu jautājumiem un ilgtermiņa stabilitātes. Šajā gadā vēži var gūt lielus panākumus, ja koncentrēsies uz finanšu plānošanu un ieguldījumiem. Būs nepieciešama rūpīga un pacietīga pieeja, lai sasniegtu savus materiālos mērķus. Attiecībās var rasties dziļākas saiknes, kas palīdzēs emocionālajā izaugsmē. Lauva. Lauvām čūskas gads sniegs iespēju stiprināt attiecības ar tuvākajiem cilvēkiem. Gads aicina uz dziļākām, nopietnākām attiecībām gan profesionālajā, gan personiskajā dzīvē. Lauvām būs jāiegulda enerģija un mīlestība, lai nostiprinātu šīs saiknes. Čūskas gads palīdzēs atrast līdzsvaru starp individuālajām vēlmēm un vajadzībām pēc tuvības ar citiem. Jaunava. Čūskas gads jaunavām sniedz iespēju izcelties darbā un uzlabot savu ikdienas rutīnu. Jaunavām būs jāstrādā pie organizatoriskajiem talantiem un jāpielāgojas jauniem darba apstākļiem. Šajā gadā būs nepieciešams koncentrēties uz veselību un darba efektivitāti. Attiecībās būs jākļūst elastīgākiem un atvērtākiem partnera vajadzībām. Svari. Svariem čūskas gads solās būt radošs un pilns ar mīlestības un izklaides iespējām. Šis gads mudinās uz pašizpausmi, un svari varbūt iegūt lielus panākumus mākslas un radošajos projektos. Attiecībās būs jākļūst vairāk atklātiem un jāapgūst līdzsvara meklēšana starp personīgo brīvību un partnera vajadzībām. Gads aicina būt pašpārliecinātākiem un izpausties ar pilnu jaudu. Skorpioni. Skorpioniem čūskas gads būs laiks, kad jāveido stabils pamats savai ģimenes dzīvei un mājām. Gads piedāvā iespēju nostiprināt saknes un sakārtot personīgo dzīvi. Būs jāstrādā pie emocionālās izaugsmes un dziļām attiecībām. Skorpioniem būs iespēja uzlabot komunikāciju ar tuviniekiem, īpaši ir bijušas nesaskaņas vai nenokārtotas lietas. Strēlnieks. Čūskas gads strēlniekiem piedāvā iespēju koncentrēties uz komunikāciju un ceļojumiem. Ja strēlnieki vēlēsies gūt panākumus šajā gadā, būs jāiegulda vairāk laika apmācībā, mākslā vai valodu apguvē. Gads būs piemērots arī ceļojumiem, kas paplašinās apvāršņus un sniegs jaunas idejas. Attiecībās būs svarīgi būt atvērtiem un dalīties ar savām sajūtām. Mežāzes.
Mežāžiem čūskas gads solās būt ļoti veiksmīgs, ja tie koncentrēsies uz finansiālajiem jautājumiem. Gads aicina pievērst uzmanību naudas plūsmai un pieņemt apdomīgus lēmumus par ieguldījumiem un izdevumiem. Mežāžiem būs iespēja nostiprināt savu materiālo labklājību, bet būs jārūpējas arī par emocionālo līdzsvaru. Attiecībās jābūt gataviem pieņemt jaunas pārmaiņas un pielāgoties. Ūdensvīrs. Ūdensvīriem čūskas gads solās būt laiks, kad viņi var iegūt lielu atzinību par savu darbu un talantiem. Gads mudinās ūdensvīrus būt vēl pašpārliecinātākiem un izpausties sabiedrībā. Šajā gadā būs svarīgi pielāgoties pārmaiņām un būt gataviem pieņemt jaunus izaicinājumus. Attiecībās ūdensvīriem būs jāiegūda laiks un enerģija, lai izveidotu stabilas un līdzsvarotas saites. Zivis. Zivīm čūskas gads solās būt laiks, kad viņi var fokusēties uz saviem karjeras mērķiem un personīgo izaugsmi. Gads piedāvā iespēju izkāpt no komforta zonas un uzņemties lielāku atbildību. Zivīm būs jāapgūst jaunas prasmes, lai gūtu panākumus. Attiecībās būs svarīgi būt atklātiem un dalīties ar savām emocijām, kas palīdzēs veidot dziļākas saiknes. Tāds ir lasījums katrai zodiaka zīmei jaunajā ķīniešu koka čūskas gada sākumā. Spied sekot šim kanālam, spied like šim video, uzzini vairāk sīkāku informāciju astroloģiski jau katru nedēļu, un ja vēlies konkrētāk zināt par savu zodiaka zīmi, piesakies individuālai konsultācijai. Uz tikšanos!